Vienā no augstākajām Tartu vietām, Tome kalnā, atrodas Tartu observatorijas muzejs. Vecā observatorijas ēka celta 808. Gadā, bet astronomijas zinātne Tartu universitātē apgūta jau kopš tās dibināšanas 1632. Gadā. Šogad pavasarī pabeigta Tartu observatorijas renovācija. Jaunajā muzejā var iepazīties ar observatoriju kā svarīgu astronomijas, ģeodēzijas, seismoloģijas un laika mērīšanas centru, kur ir iespējams aplokot vairākus zinātniski vēsturiskus retumus. Tartu observatorija ir punkts uz strūves ģeodēziskā loka un ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Tā ir daudzu izcilu astronomijas atklājumu vieta. Observatorijā var iepazīties ar astronomijas attīstību no 19. Gadsimta otrās puses līdz mūsdienām. Te ir skatām izcili vēsturiski teleskopi, piemēram, Londonā izgatavotais 210 cm garais Gerschela teleskops, ko Tartu universitāte iegādājās 1806. Gadā. Nozīmīgākais eksemplārs muzeja kolekcijā ir Fraunhofera reflektors, ko Tartu universitāte iegādājās 1824. Gadā. Tolaik tas bija pasaulē labākais teleskops. Kad 1919. Gadā tika nodibināta neatkarīga Igaunijas valsts, Tartu observatorija kļuva par vietu, kas jaunajai valstī noteica pareizu laiku. Katru dienu, pulkstens 12.55, observatorijas darbinieks pa radio uztvēra pareizu laika signālus no Francijas vai Vācijas un pulkstens 13. Pa telegrāfu pareizā laika signāli tika pārraidīti visā Igaunijā. Muzejā ir apskatāms observatorijas pulkstens, kas starpkara periodā bija galvenais valsts laikrādis. Конечно, астрономия начинается в Тарту вместе с университетом. Astronomija Tartu aizsākās līdz ar Tartu universitātes dibināšanu vēl tajos laikos, kad valdīja stingra pārliecība, ka Zeme ir visuma centrs un pārējās planētas riņķo ap to. Mums ir ziņas, ka jau 1692. Gadā kādam no Tartu universitātes profesoriem ir bijis teleskops, un viņš ar studentiem pētīs debesjumu. Astronomija mūsdienu izpratnē aizsākās 1802. Gadā, kad Tartu universitāte tika atvērta otro reizi, jau kā Krievijas impērijas augstskola. Tolaik universitātēm bija savas observatorijas. Parasti tās ierīkoja turņos, taču jau ap gadsimta miju radās doma, ka observatorijai ir jāatrodas nevis līgunā turnī, bet stingri jābalstās uz zemes. Pēc šāda principa tika izbūvēta Tartu observatorija, un tā bija pirmā modernā observatorija Krievijas impērijā un viena no pirmajām Eiropā. Mums ļoti paveicās ar to, ka pirmais Tartu observatorijas vadītājs bija vācu izcelsmes zinātnieks Fridrihs Vilhelms Strūve. Kad Eiropā savu uzvaras gājienu bija sākusi Napoleona armija, Strūve, lai nebūtu jāiet armijā, bēga no Vācijas. Viņš nonāca Tartu universitātē, kur viņa brālis bija klasiskās literatūras profesors. Strūve ar izcilību aizstāvēja zinātnisko darbu klasiskajā literatūrā, protams, latīņu valodā, bet universitātes rektors piedāvāja viņam studēt fiziku. Kā saka, ja jau jauneklim ir izcili rezultāti literatūrā, tad no viņa var iznākt arī labs fiziķis. Un tiešām izrādījās, ka Strūve ir talantīgs visās zinātnēs, kurām pievērsās. Strūve kļuva par pirmo Tartu observatorijas vadītāju. Kopā ar kolēģiem un studentiem sāka kartografēt debesis, fiksēja kartē zvaigznes zvaigznājus. Strūve bija pirmais astronoms pasaulē, kas izskaitļoja attālumu no Zemes līdz Saules sistēmas zvaigznē Vega. Viņš noteica, ka šis attālums ir 26 gaismas gadi. Tolaik vēl zinātniekiem nebija nekāda priekšstata par attālumiem līdz zvaigznēm. Viņa laikā Tartu observatorija tika pie tolaik pasaulē labākā teleskopa, kas ir apskatāms mūsu muzejā. Vērtīgais instruments tika atvests 20 kastēs, taču instrukcija, kā to salikt, kavējās. Strūve samontēja šo lielo un sarežģīto teleskopu bez instrukcijas. Viņš bija arī talantīgs inženieris. Savās piezīmēs ar zinātniekam neraksturīgu dzejiskumu viņš pauda sajūsmu par teleskopu pārsteidzošo precizitāti un skulptūrālo ārējo veidolu. Pateicoties šim instrumentam, Strūve izveidoja tiem laikiem pilnīgāko dubulto zvaigžņu katalogu.
Tagad Tartu observatorijā zinātniskais darbs nenotiek. Te ir muzejs un regulāri pulcējas astronomijas interesanti. Observatorijas tornī ir 100 gadus vecs teleskops, kas kalpo vēl ļoti labi, un astronomijas entuziasti aizrautīgi pēta zvaigznes, planētas, mēnesis, sauli. Tā ir populāra nodarbe. Zinātnes naktī mūsu observatorijā bija vairākās 7000 apmeklētāju. Un arī nesen, kad liels asteroīds lidoja tūk garām Zemei, te bija ļoti daudz interesentu, kas gribēja vērot šo parādību. For example, we have here a control thing for us. Mūsu observatorijā ir zvaigžņu karte un apmeklētāji var mācīties atpazīt dažādas zvaigznājus. Varam parādīt arī zodiāka zvaigžņu apli. Diemžēl jāatzīst, ka cilvēks vairāk interesē tieši astroloģiju, bet astronomija mazāk. Bet mēs cenšamies pārliecināt, ka arī zinātne var būt atraktīva. Lūk, piemēram, šāds Saules sistēmas makets, kurā var redzēt, kā riņķo planētas. Bērniem tas ļoti interesē. Ir arī iespēja pamēģināt, cik neticami smags ir šāds neliels īsta meteorīta gabaliņš. Ar šādu teleskopu Tartu universitātes zinātnieki un studenti pagājušajā gadsimtā sekoja pirmā padomju savienības satelīta lidojumam. 40 gadus studenti sekoja PSRS satelītiem. Tagad apgūst astronomiju sekojot amerikāņu satelītiem. Ceram, ka drīzumā kosmosā palaidīs arī pirmo igauņu satelītu. Here you can see one of the newest telescopes here. Viens no vērtīgākajiem muzeja eksemplāriem ir šis 100-gadīgais teleskops, caur kuru astronomijas interesanti joprojām vēro zvaigznes. Astronomu darbs ir fiziski smags, lai labāk varētu vērot debesjumu. Šī toņa kupols ir grozāms, bet lai to pagriezt, vajag daudz spēka. Šogad maijā Tartu atvēra jauno AH zinātnes centra ēku kompleksu ar eksponātiem gandrīz 3000 kvadrātmetru lielā platībā. Te ir milzīga enerģijas mašīna, saukt par Ņūtona ābeli, Hobermana lode, lifts, kas dodas zemes dzīlēs, ritenis, ar kuru, gluži kā cirka mākslinieks, viegli varat mīties pa 7 metru augstumā iekārtu trosi, mini laboratorijas, lodveida planetārijas, kurā apmeklētāji var aplūkot gan miljoniem zvaigžņu, gan izbaudīt lidojumu kosmosā. Te ir arī zinātniskais teātris un daudz kas cits aizraujošs atrodams šeit. Orientēties šajā aizraujošajā zinātnes pasaulē mums palīdzēs gids Artjoms Galavko. Nu, možno уже, да? Место, в котором мы находимся, Šī vieta nav muzejs un nav arī izstāde. Tas ir kaut kas jauns, kas līdz šim Tartu nav bijis. Un kādēļ ir vērts iegriezties mūsu pilsētā un pavadīt šeit daudz stundu. AH centrā ir ko darīt gan pieaugušajiem, gan bērniem. Bet kā jūs zināt, bērniem ir vairāk enerģijas un zināt kāras. Tāpēc vecāki šeit var mierīgi sēdēt kafejnīcā un vērot, kā viņi atvases nenogurstoši rosās. Lielu daļu no AH eksponātiem centra darbnīcās ir radījuši mūsu paši speciālisti. Un ar tiem spēlējoties var uzskatām redzēt, kā darbojas mūsdienu tehnoloģijas. Piemēram, šajā stendā katrs var izmēģināt un saprast, kāpēc automašīnām nepieciešama ātrumkārba.
на 4 AHA centrā ir trīs zāles. Tehnoloģija zāle, kurā atspoguļoti dažādi tehniski sasniegumi. Dabas zāle, kurā varam redzēt un apjaust, cik svarīga mūsu dzīves sastāvdaļa ir ūdens. Trešā ir mainīgo ekspozīciju zāle. Dabas zāle, kā redzat, vienmēr ir ļaužu pilna, jo te ir interesanti un arī pamācoši. Var redzēt, kā darbojas namu ūdens apgādes sistēmas, strūklakas, ūdens virpuļi, kā uzvedas burbuļi. Mums te ir arī skudru pūznes ar dzīvām skudrām. Tikai ziemā šie kukainīši guļ un neko daudz nerosās, bet te ir ko skatīties un mācīties. Manuprāt, cilvēki daudz ko var mācīties no skudrām, gan darba organizācijā, gan sabiedrības uzbūvē. Skudras labi adaptējas jebkurā vietā, tāpēc viens no mūsu centra darbiniekiem izveidoju šo pūzni, atvedām no piepilsētas meža skudras, un viņas šeit ir labi iedzīvojušās. Kā jūs izdomājat atbraukt uz startu? Es nezinu, sieva bija iniciatāra. Un? Pastāst. Neko mums teica, ka tā ir vieta, kur noteikti vajag atbraukt, kur patīk gan vecām mamām, gan vecākiem, gan arī bērniem, tad arī braucām. Tieši uz šo AHA centru, ja? Tieši uz AHA, jā, tas bija mūsu mērķis no Limbažiem. Braucām šorīt speciāli, izbraucām agri no rīta, lai mums būtu pilnvērtīga diena. Un kā? Neesat vīlušies? Nē, nu man liekas, ka te ir tik interesanti, ka mēs līdz vakaram varētu pavadīt. AHA centrā ir akvārijs ar īstiem koraļu rifiem, siltu un sāļu ūdeni, kā sarkanajā jūrā, silto zemju jūru iemītniekiem, jūras ežiem, zvaigznēm, zivīm. Tomēr vismīļākais eksponāts šajā zālē ir inkubators. Tā vienā pusē ir olas, no kurām drīz šķilsies cālēni, bet otrā pusē jau skraida tikko dzimušie. Uz olām ir uzrakstīti izšķilšanās datumi, un tad, kad cālēns sāk rāpties ārā no čaumalas, ap inkubātoru ir ļoti daudz skatītāju, kas aizrautīgi uzmundrina un apsveic katra cālēna piedzimšanu. Tepat var pavērot, kā cāļi izskatās un uzvedās savās pirmajās dzīvības dienās. Anā nakojas pod uglom 20 gradusu. Šī ir ļoti interesanta istaba. Siena proporcijas rada ilūziju, ka istaba ir taisna, bet patiesībā tā ir 20 grādu leņķī, kā viļņu sagās skuģis. Acis redz taisnas proporcijas, bet mūsu vestibulārais aparāts jūt, ka istaba ir sagāzusies. Tas cilvēkā rada iekšēju konfliktu starp to, ko redzam un jūtam, un pat reiboņus. Te var pamēģināt kustēties Maikla Džeksona stilā. Šis rāmis ar lodi rāda, kāds tad īsti ir taisnas leņķis. AHA centrā var apmeklēt zinātnisko teātri, kurā impozants un ļoti jautrs profesors saviem zinātkārajiem klausītājiem atklāja gandrīz visus Harija Potera triku noslēpumus. Jautrā profesora vadībā klausītāji var pārliecināties, ka, piemēram, pankūku cepšana nebūtu nav droša nodarbošanās, jo izrādās, arī milti ir ugunsbīstama viela. Bet ar cepamo eļu vispār joki mazi. Profesors uzskatām parāda, kāpēc nekādā gadījumā nevajadzētu aizdegušos eļu mēģināt dzēst ar ūdeni. Thank you.
Tas ir tas, kas man teikt rapotas AHA centrā ir arī zinātniskās darbnīcas. Bērni tajās visai atraktīvā veidā apgūst dažādas noderīgas lietas, piemēram, kā gatavo šokolādi vai marcipānu. Šīs darbnīcas bērniem ir vismīļākās, taču zinātniskajās laboratorijās apgūstam arī anatomiju. Es tagad vadīšu nodarbību acis preparēšanā. Skolas gados ļoti gribēju kļūt par ķirurgu, taču atzīmes nebija tik labas, lai kļūtu par medicīnas studentu, tāpēc esmu darba organizācijas inženieris. Bērni, griežot īstas acis, tās ir cūku acis, ko mums piegādā rakveres gaļas kombināts, iepazīsies ar acu uzbūvi un noteiks, kur ir radzene, kur ir kristāli, kur aklais punkts. Не бойтесь, они не кусаются. Надо найти хрусталик и слепое пятно. Brīvdienās nereti vairāk nekā puse apmeklētāji ir latvieši, tāpēc nebrīnieties, ja jums piedāvās arī latviešu gida pakalpojums. Akurāt blakus AHA centram ir Aura akvaparks, kur var sportot, atpūsties un jautri pavadīt laiku. Te ir mazais baseins bērniem un 50 metru baseins sportiskiem peldētājiem. Aura centrā darbojas divi peldēšanas klubi un notiek Igaunijas nacionālajie čempionāti peldēšanā un arī Eiropas mēroga sacensības. Instruktoru vadībā šeit peldēt prasmi var apgūt mazgadīgi bērni, notiek ūdens vingrošana un zemūdens aerobikas nodarbības, te ir arī ūdens vingrošana grūtniecēm. Ūdens atrakcija parkā ir liels un mazas šļūcamās caurulas, ūdens masāža, džakūzī, peldēšana pa kalnu upi, ūdens kritums. Savukārt fitnesa klubā apmeklētājs gaida soma pirts, tvaika pirts, aromātiskā pirts, gaismas terapijas istaba, atjaunošanās telpa un citi labumi. Vairāk par to stāsta Aura akvaparka vadītāja Kairi Ustav. We offer our visitors water park, fitness club and... Aura akvaparks. Šogad oktobrī atzīmē 10 gadu darbības jubileju. Mūsu centra moto ir labākā vieta sportiskai atpūtai. Un tiešām mēs piedāvājam aktīvu un veselīgi pavadīt brīvo laiku bērniem, pieaugušajiem, ģimenēm, kā arī labas treniņu un atjaunošanās iespējas sportistiem. Mūsu baseinā notiek gan Igaunijas, gan starptautiskas sacensības peldēšanā. Pie mums strādā prasmīgi instruktori, kas apmāca peldēšanā abādu ūdens vingrošanas un zemūdens aerobikas nodarbības. Sievietēm ir daudz ūdens vingrošanas grupas un ir arī viena neliela grupa vīriešiem. Jāsaka, ka sievietes pie mums ir aktīvākas un labprāt iesaistās šādās veselīgās nodarbēs. Parasti Aura centrā dienā ir vairāk kā 1000 apmeklētāju, skolēnu brīvdienās gandrīz 2000. Ļoti priecē tas, ka arvien biežāk pie mums atpūsties un uzlabot veselību brauc viesi no Latvijas. Dienās, kad pie jums ir svētku brīvdienas, vairāk nekā puse apmeklētāju ir latvieši. Lai brauciens uz Igauniju īpašu prieku sagādāt arī pašiem mazākajiem, pie sevis aicina iegriezties Leļļu muzejs, kas atrodas Tartu vecpilsētā. Šeit bērni un arī pieaugušie varēs aplūkot rotaļlietas, ar kurām ļaudis spēlējušies dažādās valstīs un arī laikos. Aizvadītajā gadā Leļļu muzejs piedzīvojis būtiskas pārmaiņas, jo apmeklētājiem atvērta jaunā teātra māja. If you are coming to us...
Ierodoties pie mums, jūs varat būt vienkārši apmeklētājs, vai arī jūs varat šeit justies kā mājās. Šajās telpās ir iespējams pašiem spēlēt leļu teātri, jo šim mērķim ir izveidoti speciāli stendi, daudz to dar kopā ar ģimeni vai draugiem. Pirmajā stāvā jūs varat vērot leļu teātri izrādes, jo esam iekārtojuši teātra zāli. Savukārt augšstāvā mēs piedāvājam dažādu veidu nodarbības. Pie mums ir arī kas Baltijas valstīs vēl nebijis. Esam izveidojuši mehānisko leļu teātri, kur iemetot monētu, vairāk kā 2 minūtes jūs varat vērot tikai sev veltītu leļu izrādi. Šajā telpā esam ierīkojuši vienu no mūsu jaunākajām ekspozīcijām. Tā ir teātra leļu ekspozīcija, un lai gan tā nav liela, tā ir tomēr ļoti vērtīga. Ja jūs izvēlaties apmeklēt šo ekspozīciju, tās apskati jums aizņems 20 minūtes. Ko jūs šajā laikā varat izdarīt? Jūs noskatāties mehānisko leļu teātri, apstaigājot šo ekspozīciju, kurā jūs varat redzēt greznas leļas no Āzijas, Igaunijas un dažādām citām Eiropas valstīm. Jūs varat noskatīties nelielu video filmiņu par leļu teātra vēsturi, un jūs esat ļoti jauki pavadījuši aptuveni 15 līdz 20 minūtes. Pārējo leļu muzeja ekspozīcija apmeklējums aizņems krietni ilgāku laiku, jo nereti vecāki šeit ierauga rotaļlietas, ar kurām spēlējušies savā bērnībā. Tādēļ ļoti daudzām ģimenēm šī muzeja apmeklējums sagādā milzumu daudz prieka. Nevar noliekt, ka Peipus ezers ir vieta, kas ziemas mēnešos vilina krietni daudz latviešu. Tomēr nereti rūdīties zemledus makšķernieki, kas jau gadiem uz šejien ir devušies zvejot, nemaz nezina par ciematiem, kas atrodas šīs ūdens tilpnes krastos. Viena no interesantākajām vietām ir Kolkja. Šis novads ir īpaši interesants, jo šeit vairāk kā 300 gadus dzīvo vecticībnieki, piekopjot savas tradīcijas. Šeit dzīvo arī krievi un slāvu tautības cilvēki, tāpat šeit netrūkst arī igauņu mājas. Šis ir ļoti multikulturāls reģions. Kopš aizvadītā gada jūnija Kolkjā ir atklāts apmeklētāju pieņemšanas centrs, tomēr vietējie to vairāk uzskata kā savas kultūras šūpuli, jo ciemata sievas šeit pulcējas, lai nodarbotos ar dažādiem rokdarbiem vai gatavotu kādus tradicionālos ēdienus. Vecākie ciemata iedzīvotāji cer, ka jaunais centrs būs vieta, kur arī jaunieši uzzinās par savām saknēm un kultūras tradīcijām. Tāpat centra darbinieki aicina zemledus makšķerniekus līdzi ņemt arī savas sievas un bērnus, jo kamēr vīri laiku pavada uz ledus, sievietes šeit atradīs dažādas interesantas nodarbes. Lai ziemā būtu vieglāk pārvietoties, vietējie iedzīvotāji šeit izmanto vairākus daudziem neredzētus pārvietošanās rīkus. Arī ciemata viesiem ir iespēja izmēģināt dažus no tiem. Šīs sauc par somu ragaviņām. Es ar tām braucu katru ziemu un aicinu arī citas izmēģināt. Cik ilgi ar tām var braukāties? Tas ir atkarīgs no katras spējām un sportiskās formas. Kāds ir lielākais attālums, ko jūs esat ar tām nobraukusi? Manuprāt, kāds kilometrs būs. Ar tām ir ļoti viegli pārvietoties pa ziemīgajiem ceļiem. Šīs ragaviņas ir īpaši ērtas, lai dotos uz veikalu un ļoti piemērotas veciem cilvēkiem. Savukārt tie, kas vēlas doties ziemīgās pastaigās, apmeklētāju centrā var iznomāt īpašas sniega kurpes. Daudz zemledus makšķernieki tās izmanto, lai dotos uz Peipusu, jo, ja ir ļoti bieza sniega kārta, šis aprīkojums neļauj iegrimt kupenās. Tas ir iespējams, jo sniega kurpes sadala cilvēku svaru uz lielāku laukumu, un līdz ar to samazina spiedienu uz virsmu, pa kuru staigājam. Ar šīm kurpēm var staigāt pa sniega virsmu. Šādi var droši doties uz mežu un pat staigāt pa puru. Pie mums tās iznomā dažādas draugu kompānijas, lai dotos pastaigās pa ciemata apkārtni, un tas ir ļoti jautri. Tādēļ, dodoties Peipus ezera virzienā, atliek vien saģērbties silti un iepazīt arī ezera apkaim esošos ciematus, lai izbaudītu to īpašo kultūru un piedāvātās aktivitātes, ne tikai nodoties zemledus makšķerēšanas priekiem. Pēc dažādām aktīvām nodarbēm Tartu un Peipus apkārtnē, mājupceļā var iegriezties šejienas lielākajā iepirkšanās centrā Luna Keskus.
Mūsu centrs ir atvērts jau 10 gadus, un vidēji gadā to apmeklē ap 5 miljoniem cilvēku, taču mēs turpinam strādāt, lai cilvēkiem nezust vēlēšanās iegriezties šeit. Decembrī sagaido Ziemassvētkus, Lunakeskus centrā būs iepirkšanās naktis, kad strādāsim no 9 rītā līdz pusnaktī. Būs atvērti visi veikali, būs dažādi piedāvājumi, pārsteigumi, uzstāsies mākslinieciskie kolektīvi. Šis ir noslēdzošais raidījums. Raidījuma ciklā tiksimies Tartu. Idejas šiem raidījumiem mums piedāvāja Tartu turisma centra speciāliste Katrīna. Raidījumu cikls ir noslēdzies, bet mēs noteikti tiksimies Tartu. Visu labu!